Kuldīgas novadā noslēdzies projekts radošo jomu pārstāvjiem. Tajā piedalījās 5 mākslinieces. Lai atskatītos uz paveikto, dalībnieki tikās attālināti. Projekta laikā 2. septembra nedēļas mākslinieces dzīvoja kādā no Kuldīgas novada pagastiem, lai vērstu uzmanību uz vietējās kultūrvides izzināšanu, attīstību un pieredžu apmaiņu. Pirmais projekta posms ir noslēdzies, un nu dalībnieces turpinās individuāli strādāt pie saviem darbiem, kuri pēc tam dažādos formātos tiks prezentēti plašākai publikai. Mēs ceram to turpināt, ka iespējams šāda tipa rezidence varētu notikt katru gadu, un iespējams, ka arī katru gadu tur pagastu arī varētu mainīties, lai aktualizētu un vairāk vēstītu citiem par to, kādas šīs te kultūrvērtības ir Kuldīgas novadā. Nu, nekas tā varbūt īsti nenotiek, tad jā, es uz kaut kādām konkrētām maņām cenšos fokusēties, vai ko es tur dzirdu, vai sajūtu, vai sasmažoju un tā tālāk. Radošās personības Solveigas Kaļvas darbības joma ir fotogrāfija, rakstīšana un antropoloģija. Viņa 2 nedēļas aizvadīja Pelču pusē, iepazīstot un izpētot to. Pirms es šur braucu, es īsti nezināju, vai es vairāk fokusēšos uz fotogrāfiju, vai uz rakstīšanu, vai uz interviju, teiksim, veidošanu, pēc tam kaut kā to visu apvienot kopā. Bet esot šeit, es sajūtu, ka šī vieta viņa vienkārši ir jāvēro, jo tā ir tāds fantastisks dabas miers. Un tad jā, man vairāk iedvesmē tieši uz rakstīšanu, uz esejām un kaut ko tādu. Nu, manuprāt, tas ir ļoti vērtīgs projekts visām iesaistītajām pusēm. Šīm radošajām vai rakstošajām, tētošajām personām arī atklāt kādu Latvijas vietu un varbūt sevī kaut ko jaunu saskatīt. Un tad vietējiem pēc tam arī paskatīties, kā citi cilvēki redz viņu vietu no malas. It kā no pils logiem varēja redzēt ceļu uz aleju un ceļš uz kapiem. Sandra Vensko, jeb Sandra Vanaga, ir rakstniece. 2 nedēļas uzturoties Snēpelē, viņas uzmanību piesaistījusi Hānu dzimtas vēsture. Man ļoti interesanti šķiet šeit Barona kapu vieta, kur ir pārabedīti Hānu dzimtas ļaudis. Kā tas ir noticis? Kas ir noticis ar šo te muižu, ar šo te medību pilu, kas man tepat ir fonā, par to, ka vēsturiski šeit jau no 24. Gada tātad skola ir bijusi, un tās visas kopsakarības, gan tas, kā cilvēki šeit ir veidojuši to kultūru vidi. Manā praksē tas ir nebijis gadījums, ka tā izbraukt ārpus kādu no pilsētas un atrasties tādā vidē, kur jau pati vide nemitīgi liek meklēt, atrast, piefiksēt un interesēties. Jauno mediju māksliniece Undīne Celitāne Turlovā devās iepazīt vietējos iedzīvotājus, lai uzzinātu kaut ko jaunu par Kundu pilskalnu. Tā ir iespēja Latvijas māksliniekiem strādāt šeit uz vietas, un man ir milzīgs prieks, kad arī Kuldīgas pašvaldība ir tā kā iesaistījusies šī atbalstā un visā, un kad ir tādā iespēja strādāt ar, nu, tā kā apzināties tādas tuvākās vietas un arī Latvijas vērtības un tā, un tas man kā radošajai personai, protams, raisa arī dažādas idejas un iniciatīvas, kur iespējams es turpināšu arī pēc projekta. Arī vietējie iedzīvotāji atbalsta šādu projektu, kas uz ierasto vidi ļauj paskatīties ar cita cilvēka skatījumu. Viennozīmīgi tas ir liels plus Turlovai, jo katrs cilvēks, kas atbrauc uz Turlovu kaut ko pēta, ne tikai viņš pēc tam atstās kaut ko Turlovai, bet mūs jau neapzināti tajā visā ievelk, jo mums jau pašiem arī rada interesi, jo viņi staigājot pa Turlovu intervējot, tā netieši uzvedina mūsus uz dažādām lietām. Šīta mākslinieca pēta Kundzi bezdibeni, kas man liekas jau ļoti daudz ir pētīts un ļoti daudz ir stāsti, un es domāju, bet viņi tā kā no cita redzes punkta, tā kā mākslinieci, tā kā projekcijās, un tam man likās ļoti interesanti, jo ļoti daudz nostāsti ir, un viņi tā kā mēģina to mistiku atrast, man tā liekas, un tad liekas, tam būtu interesanti redzēt, kas tad viņai ir izdevies. 2 nedēļas ēdolē aizvadīja filmu režisore, fotogrāfe, grafiķa, producente un radošo meistarklašu vadītāja Aija Blei. Savukārt laidos pabija māksliniece Ieva Epnere. Rezultāts tos, ko jebkurš varēs redzēt, ja, visdrīzāk tajā izstādē,
Jā, tad redzēsim nākamu gadu, varbūt kaut ko pa vidu mēs izdomāsim vēl, kā mēs varam informēt cilvēkus par šo, bet principā tas jau ir tas periods, lai radītu jaunas mākslas darbus, tas paprasa laiku, tas paprasa, protams, finansējumu, kas mums arī vēl ir jāgūst priekš šī projekta. Un jā, un protams, kā strateģiski mēs domājam, kā šo projektu parādīt ne tikai Kuldīgā, bet arī plašāk pēc tam. Jā. Tieši tāpēc, ka lai rādītu šo te tādu bagātīgo materiālu un arī šos mākslinieču darbus, un tā, ka tas viss ir tāds process. Kuldīgas novada rezidences projektu atbalstīja Kuldīgas novada pašvaldība un valsts kultūrkapitāla fonds. Ana Kožarenoka, Ivo Peršavicis, Skrundas televīzija.